Re, viss ēters ir te! Valsts prezidents Egils Levits no vakardienas līdz 20. janvārim piedalās ikgadējā Pasaules ekonomikas fórumā Davosā, kur tiksies ar valsts privātā un pilsoniskā sektora līderiem, lai apspriestu aktuālās norises pasaulē un pārunātu risinājumus publiskā un privātā sektora sadarbībai. Šorīt ar valsts prezidentu Egilu Levitu esam arī sazvanījušies. Labrīt! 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 Jā, paldies, ka šorīt pievienoties mums uz sarunu. Pasaules ekonomikas fóruma laikā jūs esat lūgts uzstāties diskusijā par demokrātiskās iekārtas stiprināšanu nākotnē un, protams, arī vairākās citās diskusijās, kas veltīts Ukrainas jautājumiem. Sakiet, kādus tos būtiskākos jautājumus un problemātiku jūs virzīsiet priekšplānā Davosā? Jā, nu šis Davosas fórums notiek pilnīgi Ukrainas zīmē. Tas ir galvenais jautājums, kas rada visas nu, lielās problēmas, ieskaitot ekonomikas problēmas, drošības problēmas. Un es virzīšu it sevišķi jautājumu par Krievijas kara noziegumu izmeklēšanas tribunālu, respektīvi Krievijas agresijas noziegumu izmeklēšanu. Šeit ir nepieciešams starptautisks tribunāls. Es par to runāšu ar daudziem šeit politiķiem un sabiedriskā sektora pārstāvjiem. Šī doma briest, bet viņai jānobriest. Piemēram, nesen, man liekas, pirms divām dienām arī Vācijas ārlietu ministri izteicās par to. Bet nu daudzi joprojām ir skeptiski. Šeit nepieciešams liels pārliecināšanas darbs. To man lūdza arī prezidents Zeļenskis mūs beidzamā telefonu sarunā. Tad, protams, otrs jautājums saistībā ar Ukrainu ir kā rietumi nedrīkst nogurt, pagurt, nedrīkst Ukrainas karu, kā saka, atkal sākt jau aizmirst. Ir nepieciešams turpināt un palielināt palīdzību Ukrainā, ir sevišķi tieši tagad militāro palīdzību, jo Krievija februārī martā gatavo lielu ofensīvu pret Ukrainu. Un šeit Ukrainai nepieciešami visi ieroči, lai tā varētu sevi aizstāvēt. Par to, protams, es arī runāšu un mēģināšu pārliecināt, ka nu, nav īstais laiks tagad atslāpt tieši otrādi. Tagad ir jāsasprindzināt un ir jādod Ukrainai visu nepieciešamā militārā palīdzību. Jūs jau zināt, ka šeit ir arī skeptiskas balsis, ka tas nav vajadzīgs, kad ir jāslēdz miers tādā situācijā, kāda tā ir pat labam, ka viena daļa Ukrainas teritorija ir okupēta. Ukraiņiem tas nav pieņemams, un es domāju, nevienai demokrātiskai valstī tas nav pieņemams. Tad, protams, man ir jāuzstājās arī par demokrātijas jautājumiem, par demokrātijas izturības veicināšanu. Šeit, protams, nu, es runāšu ļoti konkrēti un specifiski par dezinformāciju. Dezinformāciju sociālos tīklos, kas nāk no Krievijas, arī no citiem autoritāriem režīmiem, kas grauj demokrātisko domu un kā to rīkoties. Man jāsaka, tas tiešām ir ļoti, ļoti komplekss jautājums, bet nu, šeit ir arī cilvēki, kuri par to domās, un arī man ir savas domas, tur jāizsaka. Skaidrs, ka bez šīm lielajām diskusijām šīs nedēļas laikā jums paredzētas arī vairākas divpusējās tikšanās. Kuras no tām varbūt jūs gribētu izcelt un vai tur tas tēmu loks pārklāsies vai varbūt iezīmēsies vēl kaut kas specifiskāks? Jā, ir daudz, jo šeit tiešām ir cilvēki no politikas, sabiedrības, zinātnes, biznesa, nevalstiskajiem organizācijiem. Tie ir pasaules viedokļu līderi. Un šeit mēs tiekamies gan neoficiāli, teiksim, vienkārši tāpat spontāni uz vietas, gan arī, protams, ir bilaterāls tikšanās. Piemēram, vakar man bija ļoti interesanta tikšanās ar bijušo Somijas ministru prezidentu Stubu. Mēs runājam tieši arī par demokrātijas izturības reicināšanu un kādā veidā ar tiesiskiem līdzekļiem varētu mēģināt Eiropas līmenī apkarot dezinformāciju, jo, protams, tas iet arī starptautiski. Šodien man ir vesela virkne tikšanās, tas ir šis Davosas fóruma, tiksim, tas labums vai īpatnība, bet šeit vienā vietā var satikt daudzus cilvēkus, kuriem ir savus viedokļus un kur mēs varam pārunāt visus šos lielos globālos jautājumus, bet kuri
ļoti konkrēti atstāja ieteikumi uz mums Latvijā, uz visu Eiropu. Nu, skaidrs, tāda unikāla platforma, kur arī šos jautājumus daudz plašāk var izrunāt, bet skaidrs, ka plaša aktualitāšu loks arī mums pašmājās. Un par vienu sarunas noslēgumā arī vēlējos jautāt, joprojām saspringta situācija ir Jēkabpilī, kur saglabājas ļoti augsts līmenis, lai arī pēdējās dienās nedaudz krīt šis ūdens līmenis plūdu draudi saglabājas. Nu, izvērtējot atbildīgo darbu pēdējās dienaktīs, ko jūs esat secinājis, kā viss ir noritējis vai koordinēt vai precīzi un kāds tas kopējais notikumu gaita, kā ir izcinājusies? Jā, esmu pastāvīgā kontaktā gan ar pašvaldības vadītāju Ragaini, gan ar iekšlietu ministru Kučinski, gan ar ministru prezidentu Kariņu. Pat labāk izskatās tā, ka valdības, pašvaldības un visu dienas sadarbība ir patiešām ļoti laba. Ļoti laba, un tādēļ arī nav nepieciešams pašreizajā situācijā izpludināt ārkārtas stāvokli. Tas nozīmē, ka civilā aizsardzība šajā konkrētajā gadījumā darbojas, un tā ir labā ziņa. Protams, situācija ar viļņiem un ledu un ir joprojām saspringta, bet galvenais ir tas, ka mūsu dienesti darbojas, un es teiktu arī cilvēkiem uzticēties mūsu dienestiem, tie tiešām darbojas efektīvi un profesionāli. Mēs sakām lielu paldies jums arī par šo vērtējumu. Protams, vēlam veiksmīgu nedēļas turpinājumu Davosā un veiksmīgas, sekmīgas sarunas. Un paldies par šī rīta paldies sarunu. Par sarunu. Jā, paldies un veiksmīgu dienu. Paldies. Sarunājamies ar valsts prezidentu Egilu Levitu, kurš šobrīd atrodas darba vizītē Davosā.